Bijušajās Padomju Savienības valstīs Latvijas bankas ir zināmas kā naudas atmazgāšanas paradīze. Tikmēr galvenais banka uzraugs Latvijā apgalvo, ka viss ir kārtībā. Vai tiešām? Mēs, Baltijas pētnieciskā žurnālistikas centrs Rebaltik, apkopojām skaļākos zināmos gadījumus pēdējos gados, kur bijušas iesaistītas Latvijas bankas. 2009. Gadā Krievijas cietumā nomira fonda Hermitage Capital jurists Sergejs Magnickis. Viņš izmeklēja korupcijas schēmu, kurā augstas Krievijas ieņēmuma dienesta amatpersonas izzaga no valsts budžeta vismaz 260 miljonus dolāru. Magnickis kolēģi izpētīja, ka aptuveni 63 miljonu nozagtās naudas izgāja arī caur sešām Latvijas bankām. Magnickis lietā Latvijas banku uzraugs sodīja anonīmu banku ar 140 tūkstošu eiro lielu naudas sodu. Rebaltika izsacināja, ka tā ir privāta banka. Pirms dažiem gadiem bijušais Krievijas baņķieris Germans Gorbuncovs nodeva žurnālistiem informāciju, kas atklāja, ka Krievijas dzelzceļa iepirkumu sarunāta vismaz par 340 miljoniem dolāru. Izmeklēšana aprāvās Latvijas bankās, uz kurien pārskaitīja naudu starpniekiem. Pamatā lietā figurē Trust Komercbanka. Kopumā pārskaitītā naudas summa caur Latvijas bankām šajā gadījumā nav zinām. Viens no pētījuma autoriem min simtiem miljoniem dolāru. Pēc Ukrainas prezidenta Viktora Janukoviča režīmu gāšanas kopā ar viņu no valsts pagājis arī pašpasludinātais miljardieris Sergijs Kurčenko. Tiek uzskatīts, ka viņš bija izkārtni Janukoviču ģimenes darījumiem. Kurčenko tur aizdomās par aptuveni 1,6 miljardu dolāru piesavināšanos. Pērn oktobrī Kijevas tiesa pieprasīja Latvijai iesaldēt 14 viņu offshore kontus ABLV un Reģionālajā investīciju bankā. Latvijā uzsāks krimināla procesa. Pērn startautiskā detektīva aģentūra Kroll ziņoja par 1 miljarda dolāru izdakšanu no Moldovas bankām. Schēmā minēts trīs Latvijas bankas – Privatbanka, Pastabanka un ABLV. Kroll ziņoja, ka uz Privatbankā atvērtiem offshore kontiem tika pārskaitīti vairāk nekā 900 tūkstoši dolāru. Iznākums negaidīts. Latvijas banku regulātori sodīja Privatbanku ar līdz šim lielāko naudas sodu 2 miljoniem eiro. Regulātors lūdz arī uzsākt kriminālu procesu. No 2010. Līdz 14. Gadam no Krievijas caur Moldovu Latvijas Trust Komercbankas kontos nonāca ap 20 miljārdu dolāru. Lielbritānijas ārzonas uzņēmumi cits citam bija it kā aizdevuši milzu summas. Aizdevumu garantēja Krievijas bankas un kāda Moldovas privāta persona. Kad fiktīvi aizdotie līdzekļi netika atmaksāti, Moldovas tiesa lika parādus sekt Krievijas bankām. Bijušais Kazahstānas baņķieris Muhtar Sablyazovs tiek apsūdzēts par to, ka izpumpēja no paša vadītās bankas vairāk nekā 10 miljārdus dolāru. Aptuveni miljards izgāja caur Trust Komercbanku. Darījumos bija iesaistīts vēl trīs Latvijas bankas, bez raidījums nekā personīga. 2010. Gadā viena no lielākajām Amerikas bankām, Wachovia, tika sodīta ar 160 miljoniem dolāru sodu par palīdzēšanu slēpt Meksikas narkotiku baronu naudu. Kopumā 378 miljardus. Vismaz 40 miljonu narkotiku karteļu naudas tika pārskaitīta caur Latvijas Baltic International Bank. Izmeklēšana Latvijā netika sākta. 2011. Gadā Francija sāk izmeklēšanu pret uzņēmumu France Offshore par vērienīgu nodokļu izkrāpšanu, kurā bija iesaistīta Rietumu banka. France Offshore klienti dibināja 700 ārzonu firmas, kas visas atvēra kontus Rietumu bankā. Lietā Latvijas banka uzraugs sodīja kādu banku, bet tās nosaukumu un soda apmēru neatklāja. Visās uzskaitītajās lietās kopumā caur Latvijas bankām izgājuši aptuveni 19 miljārdu eiro. Nevienā no uzsāktajiem krimināla procesiem Latvijā nav notiesāto.